Pagaidām labāko rezultātu Eiropas jaunatnes ziemas olimpiādei no mūsējiem sasniegusi daļas lidotāja Aļīna Fjodorova. Viņa pēc īsās programmas ierindojas 5. Vietā un bija visas cerības pakāpties par kādu pozīciju augstāk. Mūsējā starteikā pirms pēdējā parādīja ļoti skaistu priekšnesumu un galu galā izcīnīja ļoti augsto 5. Vietu. Programma nebija izpildīta tik labi, bet atzīmes gan ir labas. Man vislabākais rezultāts tādas sacensības bija 8. Vieta, tagad 5. Tāpat kopsumā savāktie 122,80 punkti ir viņas jauns personīgais rekords. Tikmēr Latvijas U17 izlases hokejā gatavojas ceturtdienas spēlē par 5. Vietu. Mūsējie pretinieki būs Slovākijas vīnauģi, kuri arī abās apakšgrupas spēlēs piedzīvoja divus zaudējumus – ar 3-5 Somijai un ar 2-4 Čehijai.